Par visu pēc kārtas, tad šorīt Latvijā neliels mākoņu daudzums nokrišņu nav un aizvadītajā naktī. Liepājā un arī Rucavā uzstādīts 10. aprīļa siltuma rekords. Tur naktīgais temperatūra paaugstinājās līdz plus 17,5 plus 17,6 grādiem, bet no rīta puses vējiem iegriežoties no jūras ir kļuvis krietni vien augstāks. Un šobrīd gaisa temperatūra Kurzemes piekrastē plus 11 plus 14 grādi, Kurzemes vidienē līdz plus 14 grādiem, valsts centrālajā daļā plus 3. Plus 14. Valsts austrumos šobrīd gaisa temperatūra robežās no plus 8 līdz plus 13 plus 15 grādiem. Un lieli gaisa temperatūras kontrasti gaidām arī dienā. Mākoņi vairāk būs valsts rietumos, Kurzemē, kur iespējams arī pavisam sīks smidzinošas lietus, un arī Kurzemes piekrastē, tāpat arī Rīgas līča piekrastē, diena būs krietni vien augstāka, līdz plus 8, plus 10 grādiem, Kurzemes vidienē plus 14, plus 15, bet valsts centrālajā daļā un arī lielā daļā valsts austrumos dienā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 20, plus 23 grādiem, un nokrišņi nav gaidāmi. Bet dienas gaitā pastiprināsies dienvidrietumu vējš un stiprākās vēja brāzmas ir gaidāmas piekrastē līdz 15-17 metriem sekundē. Rīgā šobrīd neliels mākoņu daudzums dienas laikā starp mākoņiem uzspīdēs saule un dienā gaisa temperatūra Rīgā paaugstināsies līdz plus 15 plus 17 grādiem. Pareizais laiks 7.